Raidījumu ciklu Es varu būt zaļš 5. Sezonas 4. Epizodē viesosimies Kuldīgā, kur jaunieši no petpudelēm izveidojuši garšaugu un ziedu dobes. Vērosim, kā no reklāmas plakātiem, žalūzijām un autogaisa spilveniem izgatavo somas, apceļosim dabas liegumu Lubānu Mitrais un noskaidrosim, kā no nātriem izgatavot tomātu mēslojumu. To visu skaties svētdien 25. Jūnijā 21. Kanālā RTV. Es varu būt zaļš! Raidījumu finansiāli atbalsta Latvijas vides aizsardzības fonds.